Re, viss ēters ir te! Koalīcija vakar vienojās, ka Latvijai būtu jātīsta pašai savus sašķirinātās dabas gāzes terminālus un pilnīga atteikšanās no Krievijas dabas gāzes piegādēm plānota jau ar nākamā gada 1. Janvāri. Par visu plašāk šorīt vaicāsim ekonomikas ministram Jānim Itenbergam. Labrīt. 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 Ekonomikas ministrijai pat labam ir jāstrādā ar potenciāliem investoriem, izvēlotos labāko projektu un labāko vietu, tā arī vakar minēja premjers Krišjāns Kariņš, kur tad attīstīt šos sašķidrinātās dabas gāzes terminālu. Jūs esat atzīns, ka pat labam noteikti sarunas ar potenciāliem investoriem. Nu, ieskicējiet, kas varētu būt, kas ir šie potenciāli investori. Jā, tad vakar ekonomikas ministrija saņēmuši šo deleģējumu, taču jāatzīst, ka mēs jau ar šiem investoriem un sarunājamies un pie dažādiem scenārijiem strādājam jau labu laiku iepriekš. Un manā vizītē Amerikā arī bija tikšanās gan ar investoru, kurš plāno attīstīt šo terminālu Skultē, arī ar investoriem, kur to plāno darīt Kundziņu salā, un arī ar šo investoru, kas plāno attīstīt terminālu Igaunijā Paldiskos. Ja, tā kā ir labi, kad ir vairāki pretendenti, ja, un mums no valsts puses ir jāizvērtē, kurš tad ir ekonomiski izdevīgākais, lai mūsu sabiedrība un uzņēmēji iegūtu gāzi par maksimāli labāko cenu. Mm-hmm. Par finansiālo pusi runājot, tie tātad ir privāti uzņēmēji, vai tas tā izstrāde, tā būvniecība plānota tikai par viņu līdzekļiem, vai valstī arī kaut kādu līdzdalību tur jāņem būs, un cik liela, nezinu, proporcionāli? Mēs šobrīd strādājam uz to, ka tie ir privāti investori, kas būvē, kas attīstu šo infrastruktūras objektu, un valsts varētu iesaistīties šādu projektu realizēšanā garantiju veidā, ja, tā kā nodrošinot konkrētas apjomas. Arī pozitīvi ir šis lēmums attiekšanās no Krievijas gāzes, kas investoriem rada stabilitāti ilgākā laika posmā un skaidrību par to, ka tiks meklētas citas alternatīvas. Līdz šīm izskanējuši divas vietas, nu, potenciālās vietas – Rīgas osta, Skultes osta, kā iespējamā vieta. Nu, attiecībā uz Skultes osta, ekonomikas ministrijas iepriekšējā nostāja bija tāda, nu, ka tur šo projektu nevajadzētu. Šobrīd ministrija ir mainījusi nodomu. Pieļauj iespēju būvēt arī Skultes ostā šo sašķidrinātās gāzes terminālu? Mūsu nostāja vienmēr ir bijusi tā, ka ir jāizvērtē visas alternatīvas. Ja, tā kā no paša sākuma nevajadzētu koncentrēties tikai uz vienu šādu infrastruktūras objektu. Un tas ir nopietnas solis mūsu enerģētiskās drošības stiprināšanai. Un arī lieli šādas investīcijas un lieli infrastruktūras objekti ir rūpīgi jāizvērtē. Un to mēs šobrīd arī daram. Ja, tad liekam uz galdu visas pieejamās iespējas. Un mūsu pienākums būs izvērtēt un tālāk tad nest arī uz valdību kopsavilkumu ar stiprajām vājām pusēm visiem šiem objektiem. Cik ilgs laiks jums būs nepieciešams? Kā jūs paredzat, kad jūs varētu nest uz valdību jau konkrētu priekšlikumu? Es domāju, ka tas būs tuvāko mēnešu jautājums. Ja, un skaidrs, ka šādu terminālu nevar uzbūvēt vienu gadu laikā. Un arī investori atzīst, ka tas varētu būt 23. Gada beigas, 24. Gads. Ja, tā kā, protams, tā situācija prasa ātri rīcību, taču šeit nevajadzētu sasteikt. Mhm. Un kamēr sašķidrinātās dabas gāzes terminālus ir vēl izstrādes procesā un nav, protams, uzbūvēts, valdība veidojušās partijas vakar vienojās no nākamā gada 1. Janvāra atteikties no Krievijas gāzes piegādēm. Nu, jautājums, kur tad ņemsim gāzi līdz tam brīdim? Nu, jāatzīst, ka ir virkni lēmumi, kas jau ir sekmējuši šo atteikšanos, gan prioritizētas sašķinātās dabas gāzes iepumpēšanas jaudas no Klaipēdas Inčkalna pazemes gāzes krātuvē, ja, kas notiek jau šobrīd. Arī valsts akcijas sabiedrība Latvenergo ir atteikusies no Krievijas gāzes piegādēm un meklē cits veids, kā šo gāzi nopirkt. Un, gan aprīlī un maijā tiks iepumpēti šie pirmie kuģi, kas jau ir nopirkti. Nu, nepieciešamības tiks izskatīt vēl nepieciešamību šos kuģus iegādāties. Un līdz brīdim, kamēr mums pašiem ir savs termināls, ir jāizmanto iespēju pumpēt caur Klaipēdas gāzes termināļu. Un arī ir ziņas, ka Igaunijā šis Paldiska termināls varētu būt, savu darbību varētu uzsākt oktobrī, novembrī. Un arī šī būs vēl viena iespēja mums iegādāties gāzi ne no Krievijas, bet no citām valstīm. Jā, tas droši vien arī ir viens jautājums. Ja mēs zinām, Lietuvā un Igaunijā būs ātrāk par mums divi termināli reģionā, ar tiem nebūs gana, nu, respektīvi, vai ir skaidrs, ka mums pašiem savu arī vajag finansiāli izdevīgāk būs, nezinu, vienkārši lielāks drošības spilvens?
Nu, Igaunijas un šis termināls ir pielicīgs ar to, ka ir iespējams vienīgā būtībā iespēja vēl papildus jaudz nodrošināt šajā gadā nākamajā apkurs sezonā. Ja, taču arī Igaunijas kolēģi norāda, ka šis ir īstermiņa risinājums, jo tā tehnoloģija, kura būtu iespējama šeit piemērot, viņa ir izmaksas ziņā gan dārga. Ja, tad tās alternatīvas, kas būtu iespējams šeit uz vietas Latvijā attīstot savu terminālu, ir ievērojami lētāks. Tātad trīs, respektīvi katrs vienā valstī, tas būtu tas optimālais veids, uz ko vajadzētu iet. Nepietikt ar šiem diviem Klaipēdā Paldisko, jo enerģētikas eksperts saka, ka tomēr varētu kā pietikt. Nu, mēs uzskatām, ka vēl viens papildus Klaipēdē termināls reģionā ir vajadzīgs. Un, protams, ja tā cena, ko spējas piedāvāt Latvijas šis izveidotais terināls, tad arī nav izslēgts, ka mūsu kaimiņu valsts pievienosies. Un mēs noteikti arī piedāvāsim ņemt dalību šajā objektā un to noslogot, ja, jo lielāks noslogojums būs tieši terminālam, jo arī tās izmaksas būs mazākas. Un arī Polija nu, pēc šīs starpsavienojuma izveides starp Lietuvu ir interesants, es domāju, objekts, kurš ir liels gāzes patērētājs, liela valsts, ja, kur varētu būt arī šīs potenciālā sadarbība nākotnē. Runājot par nākamo apkuras sezonu, vai var būt tāds brīdis Latvijā, kad gāzes vienkārši mums pietrūkst? Nē, es gribētu nomierināt valsts iedzīvotājs par to, ka šobrīd Inčukalnā notiek aktīva gāzes iepumpēšana. Un, mēs esam droši par to, ka gāze jau šobrīd ir pieejama līdz rudens sezonai. Un, vēl ar šiem papildus darījumiem mēs esam šim gadam nodrošināti. Un arī strādāsim gan ar Klaipēdas terminālu, gan arī ar Paldiska terminālu, lai arī būtu tādam tālākam termiņam šī skaidrība. Ir iespējams prognozēt gāzes cenu izmaksas rudenī, nu, respektīvi, ar ko iedzīvotājiem rēķināties rudenī? Tas, kurš varētu šobrīd prognozēt gāzes cenas, būtu ļoti steigt bagāts vīrs, ja, jo tā nenoteiktība ir tik liela. Un viens, piemēram, Putina paziņojums par to, ka par gāzi būs jāmaksā rubļos, tās svārstības viens dienas laikā padara milzīgas, ja 30% robežās. Ja, un tas, ko mēs varam prognozēt, ka ieguvēji būs tie cilvēki, tās mājasēmniecības uzņēmēji, pašvaldības, kuras izmantos vietējos resursus, ja, kā piemēram šķeldu. Un, šeit jāsaka, ka ir atbalsta programma pašvaldībām, kuras varēs izmantot valsts līdzekļus, lai iet prom no šīm gāzes apkuras katliem uz šķeldes apkuras katliem. Un arī ministrija aktīvi strādā pie uzņēmuma atbalsta programmas, kur būs iespējams attīstīt tieši zaļās enerģijas ražošanu un arī uzņēmējiem sagaidīt šo nākamo sezonu, nākamās sezonas ar nu, tādiem paredzamām izmaksām un skaidrību par to, kas notiks. Vai paredzams arī tas, ka būs jāturpina domāt vēl pie kaut kādiem papildu atbalsta pasākumiem iedzīvotājiem un arī uzņēmējiem, jo banku analītiķi prognozē, ka nu, būs ļoti smags gads un tā inflācija tikai turpinās augt? Esmu teicis iepriekš jau par to, ka nākamās sezonas cenas nesolās būt zemākas, kā tās bija, pat augstākas. Un mēs strādājam pie atbalsta programmām tieši cilvēkiem, tām mājasaimniecībām, kurām varētu rasties grūtības nomaksāt šos rēķinus. Un vakar mans vadītajā enerģētiskās drošības darba grupā Labklājības ministrija jau prezentēja tādu kā uzmetumu par šīm atbalsta pakotni, kāda tā varētu būt. Un arī nākamajā koalīcijas sanāksmē, starpības sanāksmē tiks skatīts šis labklājības ministrijas jautājums un atgādināšu, ka vēl aizvien ir spēkā iepriekšējā atbalsta pakotne par aprīļa mēnesi, taču būtu svarīgi, ka mēs šajā mēnesī arī jau spējam nākt ar ziņu, kādas tad būs atbalsta mājasaimniecībām, kuras ir lielākajā riska zonā. Pirms brīža mēs runājām ar ekonomistu Pēteru Strautiņu un iezīmēja tādu skarbāku ainu, protams, ka inflācija augs, arī eksportam zināmas problēmas iezīmēja. Jums vēlos vaicāt par investīcijām. Jūs esot tādā ilgā darba vizītē ASV. Kā ir potenciāli investori? Paši nāk klāt, interesējās par mūsu ekonomisko vidi vai vispār interesējās? Kāda ir tā investīcija piesaistes iespējamība mūsu valstī? Amerikā piedalījāmies biznesa formā Spotlight, ja, kas ir tāds vērienīgākais pasākums Amerikā, kur tieši tiek
reklamēta iespēja investēt Latvijā un arī palīdzīga roka tiek sniegta mūsu uzņēmumiem, kur strādā Amerikas tirgo. Ja, un šoreiz galvenais uzsvars bija uz kino industriju un no potenciāliem investoriem un šīs nozares no Amerikas puses interese bija ļoti liela. Un mēs no ministrijas esam izstrādājuši atbalsta programmu, kas tieši palīdzē ar finanšu līdzekļiem šiem projektiem, kas Latvijā sāka parādīties, bet nākotnē tā interese varētu būt, un šī industrija, es domāju, attīstīsies.